Anyone sorrow serious, then the man's mind is done. Please take your place. Satan, pirmos jāpēc ne ir, tad Satan, un ja nav, tad sekundi pagaidā. Začinājām pirmai dūgi, es dūgu pratīmnieki prieštīs, začinājām ierēt, es tie nieto, ko tas dažiņu posto. Satan. Tad, first round, a little bit better, someone. Not fine, please.
Fine.